Re! Viss ēters ir te! No šodienas līdz pat 11. septembrim Latvijas Nacionālajā dabas muzejā dāliju izstādi. Man šie dāli ir tiešām krāšņs, rudens zieds. Un šobrīd mums kolēģi Ilze ir gatava vēstīt plašāk. Ilze, vārds tev! Labrīt, jā, un dālijas arī tautā mēdz dēvēt par rudens ziedu karalienēm. Jūs jau pieminējāt, tad šajā nedēļas nogalē Latvijas dabas muzejā būs aplūkojama dāliju izstāde, bet mums jau šorīt ir iespēja ielūkoties, kā jūs redzat, tad pat laban vēl norit pēdējie sagatavošanās darbi, un vairāk par gaidāmo izstādi varēs pastāstīt Elīna Zaļā, biedrības Latvijas dālijas pārstāve. Labrīt, Elīna! Vispirms jau par to, ka aizvadīta visai karsta un arī saulainas vēlmīga vasara. Kā dālijas jūtas pēc šādiem laikapstākļiem? Jā, dien, dālijām šī nebija. Vienkārši vasara vispirms bija drusku par karstu, pa sausu, un tad nāca, kā strauši pārsteigums, nāca arī augstums, kas diemžēl arī Vidzemes dārzos ir jau dālijas iedus apkodis, un tie īsti pat nav vairs rādām izstādē, bet par laimi mums ir Latvijas dienvidu daļa, un tur ziedi ir īpaši skaisti, tāpēc jā, ir ko mums parādīt. Jā, šo te daili ar varī šobrīd aplūkot šeit. Gribēju jautāt, cik dāliju šķirnes būs apskatāmas izstādē? Izstādē ir teju vai 300 dāliju šķirnes no Latvijas dāliju entuziastiem. Tā sajūta ir tāda, ka tiešām ir tā visa dāliju esence koncentrēta, tāpēc, man liekas, nu dien ziedu mīļotājiem ir vērts atnākt uz dabas muzeju un aplūkot šo ļoti lielo daudzveidību un skaistumu. Apģērbā mēdz teikt, ka nu, sekojam modei vai sava mode ir arī dālijā? Jā, nu dien, ir tā, kad ir kāda šķirne, kas iekļūst topā. Piemēram, kādus divus gadus apakaļ kremde, kas izbija ļoti modē, tāds ziediņš, kas ir viena pusi gaišāk, otra ziedlapas pusi pilnīgi tumša violeta. Tā kā, tagad arī ļoti modē ir, šis ir īstenībā pats, es teiktu, ka šis ir pats populārākais zieds, kafe olē. Re, kur mēs redzam, ka vienā krūmā var būt gan krēmīgi ziedi, gan ļoti skaisti rozīgi ielaidumi. Tā kā šī ir tāda, es teiktu, Latvijā top pieprasītākā šķirne šobrīd. Tā kā. Un te nu viņi ir skaisti arī uzziedējis, tā kā var nākt viņu apbrīnot. Ja dālijas dēvē par rudens ziedu karalienēm, cik cimperlīgas tad tās ir? Es teiktu, ka dālija ir tāda diezgan tāda pieticīga, tāda kā latviešu tauta, man liekas, jo iztur gan vēsumu un sāk ziedēt jau īstenībā samērā agri, jau jūnijā, jūlijā jau ir ziedi un īstenībā ieteikt tiešām, kam ir dārziņš, kam ir iespējas, kas to vēl nedara, izmēģināt, jo dālija ir tiešām diezgan pateicīga un viegla audzējuma puķa. Tagad dālijas varam vērot savā pilnā krāšņumā un arī daudzveidībā tuvojas rudens un ziema. Kas varbūt būtu jāņem vērā, ja kāds izlēmj, ka nu, varbūt ar nākamo gadu arī grib jau vasaras izskaņā un nākamajā rudenī savu dārzu un savas acis iepriecināt ar skaistām krāšņām un daudzveidīgām dālijām? Tad labākā doma ir, īstenībā Latvijai piemērotākās dālijas arī ir tās, kas ir audzētas Latvijā. Un vienkārši pētīt Latvijas audzētāju katalogus, pasūtīt viņus jau laicīgi tagad rudens pusē. Viņus tad pavasarī atsūt jums uz mājām, un tad viņus vienkārši stādīt iekšā. Bet tā kā izvēli nevajadzētu atlikt uz pavasarī, jo tad bieži vien pieprasītākās šķirnes jau ir izbeigušās. Tā kā. Viens ir pieprasītākās šķirnes, bet Latvijas dāliju šķirnes iepriecina ne tikai Latvijas iedzīvotājs, bet šad un tad arī aizceļo ārpus Latvijas robežām. Kādi panākumi Latvijas selekcionāriem ir varbūt tādā Eiropas vai pat pasaules līmenī? Jā, nu dien, par dālijām īstenībā tā interese ir tādā pasaules mērogā. Mums arī mums tagad ir Japāņu dālijas ienākušas Latvijā, Amerikāņu dālijas interesē, un mūsu dālijas savukārt ļoti jau labu laiku, piemēram, ceļo uz Parīzi, uz Ziedu dārzu, un tur piedalās konkursā. Un bieži vien arī saņem godalgotas vietas, piemēram, Burgundijas solo pirms diviem gadiem bija florista balva saņem, tā kā prieks redzēt, ka mūsu dālijas atzīst kā kvalitatīvas un skaistas arī Eiropā. Tās tik tiešām ir ļoti skaistas un sirdi un arī aci iepriecinošas. Liels paldies par šī rīta sarunu un, protams, ar savu krāšņumu dālijas varēs aplūkot Latvijas dabas muzejā visa šīs nedēļas nogales garumā. Paldies! Tikai vēl pie dāvanas. Paldies par krāšņumu no dabas.